4,025,209 eiro ir naudas summa, ko tuvākajās dienās valsts pārskaitīs Rēzeknes pašvaldībai. Ar noteikumu, ka valsts budžeta finansējums ceļos tālāk. Vairākiem būvu uzņēmumiem, bet pamatā vienam – Sijā Arčers par spā jeb rekreācijas centra būvniecību. Viņi darbus padarījuši, bet visu samaksu par to nav saņēmuši. Ja mēs runājam par to finanšu pieprasījumus, kas tagad tiks piešķirts pašvaldībai caur stabilizācijas procesu, arī līdzīgs pieprasījums bija no mūsu puses jau augusta mēnesī. Tas jau bija augusta mēnesī pagājušajā gadā. Tas iemesls, kādēļ vispār līdz šai situācijai mēs esam nonākuši, ir Rēzeknes pilsētas domes rīcība, noslēdzot līgumu un uzņemoties saistības, neparedzot tam finansējumu. Kad tad īsti Rēzeknes finanšu problēmas sāka risināt, abām pusēm versijas atšķiras. Taču gan Finanšu ministrijā, gan Rēzeknes domē ir vienas prātis. Process bijis ilgs, komplicēts un nekas vēl nav beidzies. Parāds valstī Rēzekniešiem būs jāmaksā 15 gadus. Aizējošās domes priekšsēdētājs neizslēdz, ka kandidēs pēc gada plānotajās pašvaldību vēlēšanās. Līdz tam strādās pagaidu administrācija. Tās vadītāja prognozē, ka nākamnedēļ varētu uzsākt darbu. Mēs, protams, ar politiku nenodarbosimies un apzināmies to, ka mēs neesam tautas ievēlēti, bet, protams, ka būs arī noteikti grūtāki lēmumi, bet skatīsimies gan no iedzīvotāju interesēm, gan stingri no likumu rāmja. Aleksejs Stecs norāda, ka aizvadītajos mēnešos par nesamaksātajiem rēķiniem uzkrājusies soda nauda. Aizdevums to nesec, nauda būs jāmeklē nu jau jaunajai pagaidu administrācijai. Es uzskatu, ka mēs izdarījām pietiekoši lielu darbu, lai finanšu situācija stabilizētu pilsētā. Kas tālāk? Nu, to ir jāpētā. Nevar vienkārši, piemēram, pateikt, ka no augusta, piemēram, visa administrācija pāries uz 4 darba dienām. To ir ļoti rūpīgi jāskatās. Tā reālā situācija jau atklāsies tad, kad mēs būsim tur uz vietas, un pēc sarunām arī ar darbiniekiem. Iespējams, jā, ka būs kaut kādas sfēras, kur būs jāveic vēl kaut kādas papildus pārbaudas, iedziļināšanās, arī nav izslēgta kāda izdevuma samazināšana. Ne administrācijas vadītāji, ne abiem viņas vietniekiem Rēzeknes pašvaldība nebūs vienīgā darba vieta. Lēmumus gan būs jāpieņem atklātās sēdēs. Dīnija Jimļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.